Es gribēju šos dzejoļus publicēt, lai tiktu beidzot no tiem vaļā un varētu dzīvot tālāk. Tā par savu jaunāko dzejoļu krājumu bez variantiem saka dzejnieks un tulkotājs Jānis Elsbergs. Grāmatas nosaukums izvēlēts kā apzīmējums dzīves situācijas izvēlei un tajā apkopot pēdējos 14 gados tapuši dzejoļi. Sarakstītais ir depresijas epizožu laikā ļoti lielā mērā likvidēts un te ir tādi kā pārpalikumi, te ir kaut kādi 10% no tā, kas ir, ko es esmu tajos 14 gados sarakstījis, bet nu, kaut kā likās, ka tas ir jāapkopo tomēr un kaut kāds punkts jāpieliek šim periodam, nu, tas ir izdarīts. Es gribu būt tev tuvu klāt un, protams, spridzināt, lai tava āda satrūksts mazliet, lai mana bārda sirmā pāri iet, lai pēcpusdiena apstājusies mulst. Krājuma redaktors ir sens dzejnieka draugs Guntars Godiņš, savukārt starp dzejas rindām skatāms Annas Aizsilnietes ilustrācijas. Man īsti nebija ko darīt, jo ļoti interesanti un ļoti labi būt redaktoram dzejniekam, kas māk un prot un raksta. Krājuma atklāšanas svētkos dzeji skanēja Elsbergam tik mīļās blūzu mūzikas pavadījumā. Viss ir erotika. Dzejoli rakstīja kāds no vecajiem čomiem. Neatceros kurš. Roberts Mūks. Jāņa Elsberga pārdomās un dzejā ieklausījās arī Līga Gaigalums Interspringas Latvijas televīzija.